Cilvēkiem prasīja, ar ko jums asociējas vārds pārdevējs. Atbildes bija ļoti vienkārši tātad. Apnicīgs, uzbāzīgs, tāds, kurš kaut ko te mēģina iesmērēt, kurš te mēģina aprīt ap pirkstu. Respektīvi, nekas labs. Šie te uzskati, respektīvi, dziļi iesakņojušies cilvēku galvās. Kāpēc tā ir? Jo lielākā daļa izmanto, teiksim, novecojušas pārdošanas metodas un viss, kas, teiksim, par ko pārdevēji runā, tad viņi iet pie tā klienta. Un kas sākās? Sākās garas produktu prezentācijas. Viņi sāk stāstīt, cik mums foršs produkts, cik mums foršs pakalpojums, kāpēc jums viņu vajadzētu pirkt. Ko tas vienkārši cilvēkos dara? Tas vienkārši automātiski viņos tā kā triggerē to. Nē, paldies. Ja? Man atkal mēģina kaut ko uzspiest, man atkal mēģina kaut ko pārdot. Tas ir uzbāzīgas tehnikas, produktu spiešana, garas produktu prezentācijas. Tātad viss fokus ir uz tevi, tavu kompāniju, tavu produktu. Ja? Ļoti maz tiek interesi izrādīt par klientu. Šādu te metožu dēļ ir tās antipātijas par tiem pārdevējiem, ja? Ka negribas. Tāpēc arī jūs zvanat uz tikšanos, negribas tikšanos, un atkal es zinu, kas tur būs. Ja? Un atkal mēģinās man kaut ko iesmērēt. Mūsu, teiksim, uzdevums tajā pārdošanas sarunā, ka jūs tiksieties ar to klientu, ir darīt visu, lai mēs netriggerētu tos aizsardzības mehānismus, lai viņiem nebūtu tā sajūta, ja? Ka pie manis atnāca atkal kārtējs pārdevējs.